Re, viss ēters ir te! No nākamās nedēļas sabiedriskās vietās valkāt auduma maskas nebūs ļauts. Lai ierobežotu lipīgo omikronu, no pirmdienas publiskās vietās obligāti būs jāvalkā medicīniskā aizsarga maska vai respirators. Izņēmums attieksies uz skolām, kur bērni un skola darbinieki arī turpmāk drīkstēs valkāt valsts nopirktās auduma maskas. Mācību iestādes gan pašlaik ir ļoti augsta Covid izplatības riska zona, tāpēc skolas un eksperti šo lēmumu vērtē pretrunīgi. Turpina Vitāns. Kad valdība lēma skolēnus apgādāt ar sejas aizsargu maskām, valsts vairumā iepirka tieši auduma maskas, kuru kvalitāti cīņā ar omikronu pašlaik mēdz apšaubīt. Vienas no maskām, kādas dalīja Rīgas 3. Valsts gimnāzijā, valsts iepirkumā ir šādas vienkāršas zilas auduma maskas. Mēs gan novērojām, ka pašlaik ne visi skolēni tās arī izmanto, daļai vecāki nopirkuši medicīniskās sejas maskas vai pat respirators. Vēl skolas rīcībā ir šādas baltas maskas, kas atgādina medicīniskās, bet patiesībā ir no auduma. Šīs maskas īstenībā ir mēģināts mazgāt, bet viņas ir palikušas tādas ar kunkulīšiem, plukainas. Šo, manuprāt, ja skolā meklētu, diez vai kādu atrast, kas vispār lieto šo masku. Arī direktors pats tādu nevalkā un valkāt neiesaka. Ja mēs runājam par drošu skolas konceptu un gribam, lai skola būtu droša un lai skola un klase ilgstoši strādātu, tad šīs nav atbilstoši tam drošam konceptam, par ko Kariņa kungs publiski informēja. Viņas nav atbilstoši. Un es īsti nesaprotu, kāda ir tā filozofija. Eksperts un pētnieks Ivars Vanadziņš demonstrē, kā nedaudz paplešot zilo skolēniem nopirkto auduma masku, tai var viegli redzēt cauri un tā tad arī viegli ielpot vīrusu. To pašu viņš demonstrē uz respiratoru un medicīniskās maskas un nekā cauri redzēt nevaram. Ja mēs viņu ceļām gaisā, jā? Mēs tikai redzam, bet mēs neredzam cauri nevienā vietā viņam īsti. Viņš visu laiku ir blīvs. Tāpēc lēmums situācijā, kad Covid izplatība ir tik augsta, ļoti augsta riska zonās, kādas pašlaik ir skolas, ļaut izmantot auduma maskas, viņam nav saprotams. Runāt par skolniekiem, kur mēs zinām, kāda ir inficēšanās rādītāja tieši skolnieku vidū, ja, tas ir straujāk augošā grupa, kur ir zināms, kad ir slikta gaisa kvalitāte, kur ir zināms, kad ir ilgas stundas. Tādu racionālu pamatu es godīgi sakot nespēju saskatīt. Ministru kabinetam lēmjot par obligātu medicīnisko masku vai respiratoru lietošanu, izglītības ministri atgādināja, ka pašlaik visās skolās ir iepirktas un izdalītas auduma maskas. Ministru prezidents teica, citēju, ka viņš negribētu, lai viņa bērns valkātu vienu nelabu masku, un tādā gadījumā tās būtu labāk norakstīt un pirkt citas. Bet veselības ministrijā teica, skolēnu maskas efektivitātes ziņā esot pielīdzināmas medicīniskajām, un par tām iztērēti vairāk nekā 880 tūkstoši eiro. Vienkārši saprotot praktiski, kas ir tikko nopirkts, saprotot, ka tas šobrīd ir pietiekami drošs, ka tūdaļ būs nākamais iepirkums, šādi ir tie apsvērumi. Skaidrs, ka nākamajos iepirkumos arī skolām, skolēniem, pedagogiem tiks iepirktas medicīniskās maskas. Satraukumu par auduma masku lietošanu pauž arī vecāki, baidoties, ka to trūkumu dēļ varētu nākties atkal atgriezties pie ilgstošām attālinātajām mācībām. Vita Onstrete, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.